Sveicināti, mans vārds ir Mārcis. Es domāju, ka vajadzētu pamēģināt uztaisīt vienu vlogu. Mums visiem apkārt ir daudz labu lietu, un mēs viņus bieži nepamanam. Dzīvojot Bauskā, pamanu, cik daudz Bauskā ir forši uzņēmēji, cilvēki, kuri dara kolosāls lietas. Un ņemot vērā to, ka man patīk taisīt video, tad es izdomāju uztaisīt tādu vlodziņu, eksperimentālo, teiksim tā, un parādīt jums šo to no šīm pašajām labajām lietām. Mana jaunā darba telpa pagaidām vispār nav iekārtota. Šito jau varēju noņemt, bet labi, lai paliek. Pagaidām tas tāds augsts un nemājīgs, bet tas viss mainīsies. Tas viss mainīsies ar laiku, un tas var būt pat interesanti, jo gadījumā, ja eksperimentālais vlodziņš izies cauri un būs tāds ok, tad varbūt būs otrs. Bet ar kaut ko jau ir jāsāk. Un tad es izdomāju, es sūcu ar visu, taisīšu pirmo eksperimentālo vlogu ar to, kas man ir. Un sāksim ar to, ka pagaidām man nav galda, pie kur strādāt, un tepat netālu. Man ir pazīstam bārs cilvēki, kur varētu ar to palīdzēt, tāpēc no aizbrauksim pie viņiem ciemos. Braucam. Dēli tēst. Tēst dēli. Čau, Rieksi! Ko tu saki? Rekšu kaksīti iekāp, neko padarīs. Zaļumiem jābūt jebkurā birojā. Pie sienas bija 9:00 sagatavošanās darba uzsākšanai. 9:15 iepriekšējās dienas neatbildēto mēlu apstrāde. 10:00 jauno klientu piesaista. Es tā nemāku, es nemāku pieturēties pie grafikiem. Nu tā, mazliet parunāsim par šo te brīnišķīgo galdu. Tātad man ir tas gods būt draugos ar brīnišķīgu cilvēku Mārtiņu, kurš kopā ar savu tēvu ir uztaisījuši tādu lietu kā pirtis un kubli uz riteņiem. Un viņi paši šajā mazajā darbnīciņā taisa šīs te pirtis, šos te kublus. Un jūs varat ieiet mājaslapā www.pakur.lv. Un apskatīties, tos var iznomāt, bet ja ļoti gribās, ar viņiem var sarunāt arī, ka viņi uztais. Un liels paldies viņiem par palīdzību šī superīgā galda tapšanā. Ideja par vlogu man radās daļēji arī tāpēc, ka es gribēju šo te darba galdu. Un zinot, ka viņi ar koku ir uz tu, griezos pie viņiem. Un paņēmu līdz kameru uzfilmējumu, likās, ka šādas te foršas idejas ir vērts parādīt un pastāstīt par tām, lai cilvēki zina vairāk, un vēl jau vairāk es pats esmu no Bauskas. Un jo vairāk es skatos, jo vairāk es atrodu brīnišķīgas šādas dažādas lietas Bauskas novadā.
Šī bija viena no tām, par kurām es jums mazliet šodien pastāstīju. Ja jums patiks un interesēs, varbūt pastāstīšu vēl par kādu. Pagaidām atā, paldies un tiekamies varbūt nākamreiz.